Nu, bija rēģinīgi, ka atbraukuši puši no Rīgas. Domāju, ka baigi viegli būs nospēlēt, bet nu nebija cik vienkāršīm. LV komanda. Andris Krastiņš, Emils Draška, Jose Navarro, Kārlis Tirāns, Alans Partovī, Mārtiņš Grīnfelds, Emils Balāboliņš un Dāvis Varakājs. Nezinu, kā ir Rīgā spēlēji, bet atbraukuši uz Rēzekni divreiz uzsita pa vortīm, jau būs golis uzsita. Šodienas spēles zvaigzni Dāvis Varakājs. Dāvis fantastiski. Komanda īstenībā atbraucām un likās, ka tur nekā īpaši nebūs. Bet īstenībā baigi labi bija džekļi, divas mainas tikai. Bet spēja riktīgi sist pa vārtiem daudzīt, gaidīju. Spēja veiksmīgi īstenībā paveicās diezgan daudz. Varējām arī zaudēt. Un apazīvētās šodien puišiem. Novēlējām komandu, kā tas ir novēlējām. Sist golu sīkšana, ko?